Piliņas servis, rekur tur, kur viss melnais klucis, tur parasti ir gaismas, tur parasti ir reklāmas, viss spīd un spoži ir, bet šodien nav. Noteikti vēl viens protests pret Trumpu. Te ir tik bijis, ka es netieku cauri, man būs jābrauc apkārt. Šitie skaistuļi ir. Mēs esam laukos. Mēs esam laukos un sūtām saicienus. Vārdienā. Cik daudz reizes tu esi šo daļas? Thank you.
tādi adekvāti, ko lai dara psihopāti, kas to veco zemes māti pieturēs. Aizved Mari, vienalga kur, bet zini, ka piekdien jābūt mājā. Tagad sākumā. For a nice preview in the city behind Tower Bridge. Yeah.
Šeit, vai? Man liekas, man nav kabatā.